Esiet sveicināti, RTV skatītāji, raidījums jautājums. Šoreiz uz sarunu esam aicinājuši reklāmas stratēģi Jāni Kaleru. Sveiks, Jāni! Sveiks! Paldies, ka atnāci! Jaukās, maigās bāra Valters un Grapas telpas, Miera ielā 41, kādu laiku bāra gaisotni šeit neviesīsies. Nu vai mums jāiem. Jā, taču jā. Te jau, kā zināms, zargs nestāv tukšā un gan jau nāks jaunas lietas vietā. Šis apakaļ. Laiks ir grūts laiks, kā to mūsdienīgi teikt, ja? Kalī, Juga un tā tālāk. Izaicinoši. Izaicinājumi pilns, iespēja pilns laiks. Mm-hmm. Daudz biznesi saskarās ar vidējām līdz stiprām grūtībām, un daudzi uzņēmēji nosirmo vai pavisam nosirmo. Taču skaidrs, ka mainās daudz lietas, droši vien kaut kādā mērā to varēs novērtēt pilnībā tikai jau, kā saka, vēlāk, kā parasti ir ar lietām, jo viņas it kā notiek, bet to, kas īsti ir noticis, var saprast tad, kad tas ir noticies. Jā, tikai atpakaļ skats punktu. Bet nu, pārmaiņu laiks jau nav tikai šobrīd vai šogad, tas jau ir kādu laiku, un tā jau kļūst par atkal jau pastāvīgo konstanci, jā, kad change is only constant, ja pārmaiņas ir vienīgais, kas ir pastāvīgi klātesoši, ja, un tāpēc interesanti būtu dzirdēt tavu redzējumu, tavus novērojumus un varbūt viedokli par to, kas notiek ar reklāmas, mārketingu, komunikāciju, tā globālāk ņemot, nu, ne jau tikai šajā te vīrusa laikā, bet vispār pēdējos laikos, jo skaidrs, ka mēs dzīvojam informācijas laikmetā, nu, pat jau esam sasnieguši to līmeni, kad cilvēks var dzīvot vienlaicīgi dažādas dzīves atkarībā no tā, kādā šajā te informācijas vidē viņš piedalās, un viņas var vienlaicīgi būt paralēlas. Ja? Mm-hmm. Mums var būt kaut kādi savi avatari, ja mēs varam būt kaut kādu realizēt savu dzīvi datorspēļu vidē, paralēli korporatīvajā, un vēl ar citu niknējumu paust sašutumu vai atbalstu kaut kur sociālajos tīklās vai citās saziņas līdzekļos. Kā tu redzi, varbūt tās kaut kāds īsais apraksts tam noskaņojumam, kas valda vai stāvoklim, kāds ir pašlaik saistībā ar reklāmas komunikāciju? Šodien es teiktu, kas vislabāk raksturoja, neskaidrība. Neskaidrība, nu, tas tā globāli lielā vilcienā ņemot, bet kas ir tipiskāk pieminētie daudzie avatari, nu, kur mēs dzīvojam dažādas dzīves. Bija viens gadījums, ka ģenemaldas Anglijā notika tas, kas notiek ar visiem, čals nomir. Un, nu, ko tu redzi, teikt, tā ir vienīgā īstā lieta, kas notiek, un tas ir labākais mērījums par dzīvi. Ja? Uz viņu bērēm aizgāja kaut kādi 5 cilvēki vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, ļoti necel. Viņš tā kā varēja arī nomirt. Tu kā atļaut, tā kā pandēmijas laika bērēs. Ja? Jā. Drīkst maksimums, jā. Un ļoti tā klusa un nekā viss aizgāja. Un kas notiek onlainā? Onlainā viņš Warcraftā vai kur bija kaut, nu, kaut kāds liels čals, ja? Vadīja tur kaut kādu ģildi un ko tur. Un tur viņi pavadīja tūkstošiem cilvēku, viņiem tur bija speciāla sesija, kad visi satikās un tam līdzīgi. Nu, kurš ir īstais? Kur tie cilvēki, kas bija onlainā, viņiem arī tas bija īsts pasākums. Viņiem tas bija īsts emocijas, tur cilvēki raudāja, viss pārējais. Un es teiktu, ka tā dalīšana par daudz dažādiem avatariem, viņa vairs nenotiek. Nu, tu, ja būtu nepreizi domā, ka tas nav tas pats cilvēks, vai arī, ka tas nav kaut kas tāds, kas ir viņu... Nu, lai gan tā spēle nav taustām. Viss sistēmēs emanācija, vai, nu, jā. Izpausme vai... Jā, tā izpausme, jā. Vēl viena vieta, kur mums izpaužamies. To mēs varam, tās būs tikai vairāk, tās paliks tikai vairāk, bet tas arī ir tas, kas vēl ir zīmīgi. Es teiktu, ka liela daļa noscīti vecāku gadagājumu cilvēku tika ierauti modernajā vidē, tur, kur visi jaunieši ir. Ja? Ja agrāk vecāki ar bērniem satikās online, labākajā gadījumā Facebookā, un tad jaunieši aizturnās no tā tīkla, kur parādījās vecāki uzreiz, tad tagad vismaz viņiem parādās tie paši tūļi. Viņi sāk lietot kaut ko līdzīgi.
Jo tā, tā, tas... Paudze, kur ir nevis tā, kur jau ir piedzimusi uzaugusi ar, ar internet, dabisku pilnīgi, šo sastāvi. Paplēst paņem papīru un automātiski gribas paplēst lielākie, kaut ko nesalasīt. Ja? Jā, kā sīkie iet pie parastā televizora un svaipo. Jā. un, bet ir, ir nu, šie tie seniori, kuri vēl kādu laiku atpakaļ likās, kur te viņa nekad nesāks, viņa pat e-pastu nemāk izlasīt. Ja? Vai arī labākajā gadījumā. Pensija ir internetu bankai, jāpieslēgās, un beigās izrādās var apstīties gan flight radaru, tagad lidojumu radaru, kad vēl tādi notika. Tas ir vienīgi tā uz pakalpojumiem skatoties, bet tas, kas manuprāt lielā izmaiņa, tas, ka viņiem parā ikdiena. Ikdienas darbs, tas, kur viņi pavadīja 90% savu laiku, jā, ārpus mājas, viņi ir darbā, visi cilvēki, ekonomiski aktīvā sabiedrības daļa, kas, un viņi ir ierautējuši tajos pašos tūļos, kur darba rīkos, kur, ko bērni izmantoja, jaunieši izmantoja jau sen, kā teikt, lielākajā TV tīklā YouTube, ja. Visi jaunieši smejas, ka vecāki atklāja to, ka visu pasauli ir atklājis to, ko viņi darīja jau x gadus, ja. Tas ir viens lielais, jo iepriekš visi pārdzīvoja par to, ka televīzija un klasiskie mediji sāk mirt un tam līdzīgi. Nu, tas stāsts ir mūžīgs arī. Avīzes, radio nogalinās, jo, Gutenberg, radio laikā, nogalinās televīziju. Grāmatu izviešana, ka radās, ja, tas jā, to tika jau paredzots jau tā ēras gals. Ja. Nu, kas tas būs, ka tagad jebkurš bauris varēs lasīt to, kas ir rakstīts tieši uz papīru? Kur tas mums novadīs? Nu, tagad es domāju, ka tikai stipri pātrināsies tas, cik ļoti online vide, jeb... Nu, tie visi avatari paliks stipri svarīgāki. Es domāju, ka tā klasiskā mērķi. Tu minēji rīkus, kas ietekmē. Mērā rīkai mēs saprotam droši vien gan programmas lietotnes, ja, kā to mazvienīgi teikt. Bet vēl konkrētāk rīks kā instruments ir arī dators, kompjūters, kā mēdz teikt. Es precīzāk, es vairāk domāju tieši datoru. Un tieši arī tālruņa aparāti un šīs te jā. Ierīces, kuras jau... Attiecībā, atkarībā kādas sistēmas ierīces tu izvēlies vai kādu nokļūst tavās rokās, tad tu uztaisi tos visus Microsoft vai Apple ID un tā tālāk. Ja, un tad vienā gadījumā tev ir iespēja jau pat arī norēķināties un visu darīt. Otrā gadījumā tev vēl jāiet divreiz verificēt savus biometriskos datus ar banku, nu, ja tu lietu Android ierīci un tā tālāk. Tas ir droši vien tas, kas gadus 15-20 atpakaļ, kad jau bija vērojams, tendences šīm te modernajām komunikācijas jau visām struktūrā, kad uz to brīdi, nu, varbūt tās tīkli, sakartīkli nebija īsti vēl gatavi, ja, šo te video datu pārēc noslodzi, nu, turēt un kvalitatīvu. Bet pats galvenais gala iekārtas, ja, tātad tālruņi, vieda tālruņi, nu, pēdējos gados ir kļuvuši tādi, par kuriem, nu, sapņot nevarēja. Pirms tiem pašiem 20 gadiem, ja viņi pārspēja jau tā laika datoru, beigt spējas. Ja. Un ir skaidrs, ka tas virziens, nu, droši vien neapstāsies. Ja. Nē, es teiktu, ka viņi ir aizgājuši tālāk, ka tad nošķir datoru no telefona vairs no jēgas. Ir liela daļa, patiesībā, nu, lielākā populācijas sprādziens ir noticis Āzijā, ja, nevis rietum pasaulē, kas mirst. Izmirst. Jā, nu, arī. Viens iekļauj otru. Bet, nu, tur lielākā daļa cilvēku, kas ir, kuriem ir parādījusies piekļuvi pie internetu un zināšanām informācijas, viņi to dara pataisno no telefona, lielākā daļa. Viņiem dators mājā bieži vien nav bijis. Taisnāk sakot, kamēr atceros, ir pasaulē ir portīvo datoru deficīts. Šodien. Pieprasījums ir pārsniegts piedāvājums. Jā, pateicoties Covidam. Apgādes loģistikas... Ne, pat neapgādē, vienkārši nav kā sugai. Vienkārši visiem vajag portīvos, lai varētu strādāt no mājas. Ja kādreiz vajadzēja telpas un ko, tad tajā vajag datoru. Nu, un tas ir uzdzins augšā daudz, kur ir portīvā cenas. Es neesmu nošķikojies Latvijas tirgu, vai jau ir norēģējuši. Cerams, ka vēl nē. Bet nu, tas būs visur. Jo pieprasījums tikai kāps augšā. Tā vienzība. Ir populāri runātajās politikas plānošanas dokumentos un vadlīdās tālāk par informācijas sabiedrību, par iekļaušanu, par digitālā pieejamā ciparu plaisu proti tiem, kuriem ir pieejami, kuri prot un var rīkoties ar šīm te
digitālajām ciparu formas komunikācijas, saziņas ierīcēm un tīkliem, ja? Un tad tie cik, kas nevar. Un došiem tie, kas paliek aiz, tie ir arvien mazāka daļa. Ja? Bet nu, mēs bieži vien turpinām dzīvot tomēr dažādās, kā saka, pasaulēs, fiziski būdami vienā, netik plašā telpā. Kāds tev, droši vien, to operēja kādiem nu, statistiskiem datiem, vairs nav jautājums tā kā atkal pirms 15 gadiem, cik cilvēki ir digitāli, kā saka, analfabētiski vai prot rīkoties un izmanto e-pastu savā sadzīvē, bet vispār, cik liela daļa ir tie, kuri paliek tajā, kā saka, analogajā vai tikai pie televizora pusē un cik ir šī te advancētā daļa, ja? Nu to pieņemt asociēt ar jauniešiem. No tiem tirgiem, no tām pasaules valstīm, kas ir, teiksim, tā vidēji vai augst attīstītas, nu, domājot Eiropa, lielākās Āzijas valsts, ASV un ko, nu, rietumu pasaulē, internetā ir, ja nemaldos, pāri pa 60%. Kas ir diezgan maz, salīdzinājumā? Kas ir diezgan maz, bet tajā pašā laikā jāsaprot, ka nu, ir liela daļa, tie ir aktīvie lietotāji, vai regulārie lietotāji. Nu, kas pastāvīgi ir paradumi, kuriem ir. Tieši tā. Un tā daļa, kas ir online, visu laiku, tā ir tikai augoša. Bet tā, kas nav, ja paliek analogajā pasaulē, tā ir dilstoša. Ja? Neviens jaunais potenciālais pircējs vai jebkas. Visi jaunieši ienāk iekšā jau ar, teiksim tā, viņi ir ielikt iekšā online vidē. Jā. Tad, teiksim tā, statistikas dati par demogrāfiju un gads, cik kuram gadi, tas vairs nav svarīgi. Tāpat, ka, tas nav izšķirošs radītājs. Tas, ja? Tas neko nenorāda vairs. Tas, ka mēs visiem bija lielais pārsteigums, pēkšņi izrādās, ka visšaurākā interešu grupiņa var atrast tūkstošiem un miljoniem domu biedrus. Kāpēc tad viskas online, tu viņus atradīs? Tas raksturo savā ziņā to nu, pazīme, kas ir lielām pilsētām, jeb metropolēm, kurā vienkārši iedzīvotāju skaitu un blīvumu dēļ, jebkura visspecifiskākā interešu grupa ir ar lielākām iespējām atrast tikpat specifiskas, yes. Tikpat jocīgas vai gaisa paraudzes. Un attiecīgi tas nodrošina gan kaut kādu lielāku iespēju realizēties, gan šo te integritāti vai iekļaušanu, ka katrs var piedalīties tur, kur viņš jāpilni redz kaut kā vai ir ieinteresēts. Un tajā pašā laikā, iedomājies, ka tev katra specifiskākā un radikālākā interešu grupiņa var atrast savu dombiedrus. Un tas uzreiz iedod arī pretējas šķelšanās iespējas. Jā, es esmu dzirdējis viedokļus, ka, piemēram, nu, tur Maskavā varbūt tās normālas apstākļos, nu, cik tur ir uz to iedzīvotāju skaita kaut kādu procentu, ir arī varbūt tās fundamentālisti, islama, piemēram, un informācijas nepieplūšanas apstākļos, nu, teiksim, maz ticams, ka starp viņiem organizētos tiešām kaut kādas aktīvas, radikālas vai teroristiskas grupas, kamēr šajā globālā ciemata apstākļos, kad informācija par to, gan notikumiem, gan to it kā ideoloģiju, kas ir ap to, arvien vairāk uz visām pusēm izplatās, gan pašu iniciēt, gan arī pateicoties nu, lielajiem ziņu kanāliem un tīkliem, ja? Tad šādos apstākļos ir esot lielāka iespēja, kad ir nobriest kaut kāda teroristiska šūniņa, kaut vai tajā pašā Maskavā, balstoties uz šo te, nu, teiksim, kaut kādas valsts vai islāma ticīgo tradīciju, marginalizēto kaut kādu sabiedrību. Un, nu, ka tas risks arī paaugstina. Ļoti. Tas, ko uzreiz var redzēt, ir informācijas burbuļi. Jeb tieši tā, nu, radikalizācijas, jeb dažādo, jeb šķelšanās. Fakts, ka tu vari izvēlēties to, kādā pasaulē dzīvo, kas ir informācija, ko tu patērē, ka viņi tiek pielāgoti tev, ka visiem nav viena un tie paši fakti, visiem nav viena un tie paši notikumi vairs ikdienā. Nu, tas ir ļoti tas rada ļoti daudz iespējas notikt pilnīgi neparedzamām lietām. Kāpēc neparedzamām? Tāpēc, ka tu mēs nezināji, ka tas ir noticis. Tu mēs nezināji, ka tādi ir apstākļi pasaulē. Bet viņiem ir pilnīgi citas lietas, par ko viņi uztraucās, par ko viņi runā, kas viņiem ir aktualitātes. Mēs pat nevaram uzminēt, kas tas varētu būt. Radikalizācijas tēma un es pat teiktu, tas lielais, nu, teikt, populāri ir runāt par rietumu kultūras vērtību, kaut kādu pārbaudījumu pret radikalizāciju. Vakar zemes noriet. Jā. Nu, es teiktu, ka rietumu pasaule ir liela tāda pārbaudījuma priekšā, kas ir tieši konkrēti ar islāmu.
jeb reliģijas vērtību kultūras, ja? Pat ne vērtību, tas ir tāds fundamentāls jautājums par reliģiju, par kas ņem priekšroku, kā mēs uzvedamies sabiedrībā, vai mēs pieņemam, ka vai mēs joprojām varam nodarboties ar krustnešu gājieniem vai nevaram. Kas ir tas, kas ir tas, kam tu tici, nu, kas ir īsts, par ko mēs varam vienoties? Ko mēs varam uzsikt, kas te Francijā notiek? Es mūsu mēdījos, godīgi sakot, neesmu redzējis, bet Francijā notiek grautiņi. Un grautiņi ir nevis vairs... Nevis vēstis? Vairs nav vēstītas, jā. Tāpēc ir musulmaņi policijai uzbrūk. Nu, masveidā. Nu, video ir briesmīgi. Tas pats notiks visur, kur parādīsies jautājums vienkārši, kur ir jebkura grupa, kas ir pārliecināta par to, ka kaut kas ir īsts un ka kaut kas ir svarīgs. Bet centrālā sabiedrība, teiksim, tam neparakstās. Viņi uzspiedīs savu, kur uzspiedīs kuriem. Aktīvākā pozīcija, ja? Tas tā kā līdzīgi, tā kā, nu, ir, piemēram, tu nonāc kurā kompānijā vai kafejnīcā vai klubā, kur ir, nu, normāli cilvēki, vairāk un mazāk visi. Jā, un ir līdz. Varbūt tās uz 100 cilvēkiem kaut kādi 3 līdz 5, kuri vai, nu, pārzināšanā, vai kuri ārdās, vai kuri agresīvi. Kas paliks atmiņā tas, kad aizgāja tur bija trokšņais, skaļi, bīstami, tā tālāk. Ja? Līdzīgi, kas es dzirdēju salīdzinājums par interneta komentātāru un vispār šo informācijas vidi, ka absolūtais vairākums tur pārsvarā ir pauž normāli vidusmēru vai pat atbildīgi viedokli. Absolūtais vairākums nepauž viedokli. Nu, es domāju tiem, kuri piedalās vispār kaut kā tur tajā komunikācijā. Ja tas jau ir marginalizācija. Tas ir ļoti šaura grupiņa. YouTube ir nemaldos statistika bija tāda, ka 2% no visiem, kas kaut ko skatās, ierakst komentāru. Un no tiem 2%, 2% to dara regulāri. Nu, es cipari šī pārstāvniecība ir ļoti šauri. Neliela un nevar nu, tā kā liecināt par kopumā. Nē, tāpat kā mēs skatāmies uz sabiedrisko domu caur Twitter. Twitterī, ja nemaldos, es neesmu droši, vai ir procentu pāri no sabiedrības kopējā aktīvie lietotāji, kas ikdienā viņi patērē, bet rāda. Indikātoru funkcija joprojām saglabājās un ātrās. Jā, bet tur ir tas suns, ka mēs baigi indikātors kam? Ja trendiem, tendencēm? Jā, bet kas tur tos trendis? Kam viņi ir galvā? Viedokļu līderi? Nu, vot, iespaidotāji? Šis mužīgais vārds, viedokļu līderi, kas tas tāds? Tradicionāls preses laikmetā tas bija tie, kuriem biežāk paprasa un pajautā viedokli. Jau iepriekš zinās, yes. Kad par vai okay. Pret, zvanam tam vai... Pieņemam klasiskos viedokļu līderis. Kur no viņiem atbalsta antivakseri? Neviens. Viss, nu, neviens. Oficiālie, nē. Oficiālie. Bet tur ir ļoti, ļoti izteicies. Tāpēc, kā tieši es esmu brīnījies no par to plakanās zemes fenomenālo piekritēju skaitu. Jo atkal. Ir forši apšaubīt visu kaut vai treniņu pēc, jā? Tā vajadzētu. Nu, kā tāds modulējošs piegājiens, jā? Nu, kur pat, ja tu esi lidojis atmašīnu, noteikti, ka tev kaut kur augšā ieved angārā un kratīja un radīja uz lentes. Mēnesis nav īsts, cik esmu, un kosmoss ir feiks. Tas arī viss tur iet tālāk. Tā ir nosacīta radikalizācija. Šeis trakās ir tās domas, kuras mums šit, ka, nu, kādā veidā plakana planēta vairs, ja? Nu, mūsdienās. To var panākt vienkārši stāstot stipri psihāku stāstu nekā plakanā planēta. Salīdzinoši. O, jā. Tu pastāsti viņiem kaut ko vēl trakāku un tamlīdzīgi, tad tā plakanā planēta vairs nav tik grūti noticēt, ja salīdzinu ar to ārprātu, kam es jau, ko es patērēju ikdienā. Nu, daļa mūsu sabiedrības pieredzējas to periodu, kas pagājā totalitāros apstākļos, kur bija, nu, ļoti uzskatām vērojama tā atšķirība, kas ir no oficiālās informācijas, jeb, nu, sauksim, propagandas, kas ir termīns, kas realtāte, ir pamatā arī reklāmē, ja nemaz spāņu cilvēks, attiecīgi šī oficiālā informācija par, nu, patiesība vai īstenība, kā kādreiz arī avīzēs rakstītais, nu, principā, pat saprotot, ka tas var, nu, tur būt tā vai šitā, bet, nu, principā, avīzē lasīt, tad tā ir. Pretstatā tam, ka šīs te ierobežotās patiesības vietā ir stājusies komerciālā propaganda, jeb reklāma, kurai ir, nu, viss spektrs, gan arī izvai teju viss spektrs aptverts. Savukārt
patiesības kritērija ir vēl netveramāk kļuvuši, jo uzmanība, piesaistīšana, kliks vai laiks, ko pavada tajā resursā, ir vērtīgāks nekā kaut kādi nu, faktu un žurnalistiskās objektivitātes tā tālāk. Ja? Mēs esam pieredzējuši nepatīkumus arī gadījumus, kas ir tepat pašmāju fake news slavinības. Viens čalis mums ir, nu, slava viņam, ja, kā saka, nē, bet negods. Tajā pašā laikā, nu, skaidrs, ka būs vienmēr būs kaut kādi šī tā show biznesa vai, nu, mīmu vai mīmu tādā ziņā, ka tie, kas kā, mīmi darbojas kā, nu, tirgus laukumā, nevis memju, ja, bet, nu, šie tie aktieri, ja, kuri izpildu kaut kādas darbības ar mērķi pievērst uzmanību vai Vai, teiksim, nu, ja par tevi nerunā, tas ir sliktāk nekā, ja par tevi runā sliktu, vai turpin izpildīties un sarunā ar dzelteno presi, lai viņi kaut ko uzraksta par tevi kaut vai sliktu, un tad tu varēsi to pēc tam noliekt vai arī jā, nu, turpināsies, bet tu vismaz notiek. Jā. Un presetā tam, kad kaut kas, kas nav fokusā, nu, kad tas pazūd no dienas kārtības un it kā noiet tādā pagrīdē vai plašākas sabiedrības apziņā ne... realizējās vai nenotiek, nav klātesoši. Kā tas skar šo te organizāciju, jo reklāma tomēr ir nu, kaut kādā, balstās kaut kādā mērķī, kaut kādā darbībā un ar pragmātisku nu, dzinuli apakšā? Jā, es teiktu, ka tur ir divas galvenās tēmas, kas man nāk, nu, kas uzreiz izkristalizējas. Viena ir tas, ko teica patiesība, un otrs stāsts ir par uzmanību. Paņemam patiesību, tas ir Mēs zinām, tā ir patiesība. Jā, jā, tā ir īstā patiesība, jā. Patiesības stāsts mūsu platam grādos un, teiksim tā, ekspadomi valstis bijušās ir tās valstis, kur izrādās fake news, cilvēkiem ir diezgan labs. Laba imunitāte pret viņām. NATO taisīja pētījumus un skatījās, cik ļoti var ietekmēt, cik kur, kas ir, kur ir ticami. Rietumu pasaulē tā ir problēma. Mums, pateicoties tam, ka lielākā sabiedrības daļā ir pieredze ar dubulto realitāti, ar šito bija vieglāk tikt galā. Tas ir tagad aizgājis bišķiņ citā, un tas fake news vairs nav tik ļoti kā fake news, kā, jo ir pazuduši tādi news. Vairs nav ziņu, vairs lielai daļai, kas patērē lielākoties Facebook un ko. Ir vairāk viedokļi vai jā, atskārts? Jā, tas ir vai vienkārši informācija, nešķirojas viņa īsta, neīsta. Šorīt aizskārījā. Jā, jā, jā. Un otrs tās ir tā uzmanība. Uzmanība droši vien ir tas galvenais, ar ko tieši reklāmā visvairāk saskatīt. Nu, numur viens ir noķert uzmanību, jā. Un tad, kad tu noķer uzmanību, tad tev panāk, ka nu, tev notic, ja parādās tā patiesība vai kāds atpazīst sevi. Nu, tur jau aiziet niansēs, bet uzmanība kā tāda. Kas vislabāk ķer uzmanību? Kādreiz žurnālistikā bija tāds teiciens, labas ziņas ir sliktas ziņas un sliktas ziņas ir labas ziņas. Nu, vēl skatījās arī pēc teorijas tie notikumi, kas ir vainu tuvu. Tāpat kā viņi sēdā, vai arī ļoti globāli tātad, jā? Ja? Vai, nu, tādi, ka... vai arī klasika, bērni, seks, smuki kaķīši. Jā, tieši tā. Nu, tad uzmanības noķeršanai ir sliktas, jeb uztraucošas, jeb tā ziņas, kas iedarbina smadzenēm klasisko mehānismu, ka tev bišķiņ nobīsties. Hit and run, sist un mukt. Jā, jā, jā. Tas ir visefektīvāk un tas arī ir visatmiņā paliekošāk, tāpēc, ka tas uzreiz iesit ne tikai pa dopamīnu sistēmu, bet pa veselu kaudzeru sistēmām, kas aiziet smadzenēs. Tieši uz šīs nocis piedāvāju nodoties reklāmas pauzē. Redzīmā jautājums turpinām sarunu ar reklāmas stratēģi un interesentu, entuziastu jā, arī varētu teikt, Jāni Kaleru. Un, tikko pirms reklāmas pauzes mēs pievērsāmies tam galvenajam mehānismam, uz ko ir vērsta un kā darbojās vispār reklāmas un informācijas, mērķtiecīgas izplatīšanas šīs traume un proti uzmanība. Līdzīgi kā makšķerēšanā vispirms ir māneklīti jāpanāk, lai ir. Jā. Un tad ir nākamais ir kaut kā jāvada, es neesmu makšķernieks, pazīstu daudz, ja? Ir jāvada tā, lai, nu, lai tā zivs ne tikai pamanītu, bet viņa arī tiešām nu,
jāpiecēt. Nepratotos instinktam, jā, un ķertu ciet, un tad jau tālāk tas ir tehnikas jautājums. Mm-hmm. Vai kaut kā līdzīgi darbojās arī reklāmas mehānismi? Es teiktu, ka visvairāk ir tā tehnika parādās pašā sākumā. Viens ir tas, kā tu noķeri, ja? Kā tu panāci, ka nepratojas instinktam, bet āķi apēdi, un tad piecērti. Tad panāk, ka tu paliec pie viņas. Nu, cik liela daļa tajā visā procesā ir apzinātās un cik tur ir iesaistīta neapzināta rīcība? Jo bieži vien, teiksim, ir cilvēki, kas saka, es reklāmas neskatos vai protams, reklāmas netic, taču kaut kādā brīdī viņš tās izvēles veids un to roku pastiepjas pēc tā vai pēc cita kaut kā atkarībā no iepakojuma vai asociācijām vai šīs te sajūtas. Tas ir iespējams tipiskākais, ko atbild cilvēki visās aptaujās. Nu, reķin, katrai reklāmai tiek taisīts, nu ne katrai reklāmai, bet lielākoties. Tad nopietniem reklāmu devējiem ir gan testi pirms, gan pēc reklāmām. Ja? Un, kur teik... Kadreiz, es saprotu, bija tā bija fokus grupa formāts. Ja? Fokus grupas ir... Es esmu nulēt dzirdējis, jau arī. Kaut kādu laiku darbojās arī neiromārketinga laboratorijas vai laboratorija. Vai ir tā, ka fokus grupas aptauju vietā vienkārši cilvēkiem pieslēdz nezinu, mērītājs smadzeņu centriem un tad rāda tālus vai idejas? Latvijā nav, bet tā vispār ir. Vispār ir. Pēta arī vairāk neiroloģija, bet tas ir šaur, vairāk tas, ko pēta skatoties uz smadzenēm, kas tad iedarbojās, tas ir nianses. Fokus grupas, katram ir savas funkcija. Fokus grupas ir priekš tam, lai izprastu kaut ko vairāk. Tas ir kvalitatīva tā kā tā. Jā, tieši tā kvalitatīva informācija, lai dabūtu vairāk. Bet cik tas ir apzināts un cik daudz no tās informācijas, ko cilvēki to pasaka, ir tas, ko tev vajag, ir ļoti maz. Pārsvarā tas lielais jautājums un lielā problēma ir tas, ka tev vajag noskaidrot informāciju, tev vajag saprast lēmumu pieņemšanas principus, kā cilvēks pieņem lēmumu. Tikai problēma ir tā, ka viņš to nevar pateikt, jo viņš nezin. Viņš iespējams domā, ka viņš zina. Viņš varbūt domā kaut ko citu. Bet patiesībā viņš nezina, viņš līdz ar to tev nevar pateikt. Ja? Būtu ļoti vienkārši, es nezinu, pārdot ūdeni, un es gribētu, un man būtu svarīgi, nu, pārdot kādu viņu, es paprasītu savam pircējiem, nu, kāpēc tu izvēlējies, kas tev svarīgi un tālīdzīgi. Un viņš sāks stāstīt to, kas viņam šķiets, ka ir svarīgi. Nevis to, ka, kāpēc viņš patiesībā nopirka. Viņš zina, kāpēc viņš patiesībā nopirka. Nevienmēr. Šad tad varbūt noteikti, ja? Visam ir izņēmumi. Bet pārsvarā cilvēki nezina, kāpēc viņi to dara. Tie ir aizspriedumi, jeb pārsvarā man angļu valoda ir darba valoda, ja? Un termini latviski ir ļoti maz par tieši par pre-existing assumptions? Biases. Iepriekš pastāvoši jau aizspriedumi, priekšpieņēmumi, viss tas, kas te, tas, ko tu domā. Audzināšana, mentalitāte. Mentalitāte, jā, audzināšana ir ļoti mazie, tiek mums cilvēkiem patiesībā. Bija skaists pētījums nesen, ka salīdzinājumā ar ģenētiku audzināšanai ir gandrīz statistiski vērā neņemam ietekme. Nu tā, ka vispār. Ģenētika kāda 50%? Ne, ja? Stipri vairāk. Vairāk, jā. Jā, 90 kapēku un gandrīz 1% ir audzināšanai un iespējams necīk. Nu. Okay. Un kultūras fonds? Kultūras fonds ir tas, kas kultūras fonds un sociālā visa tā doma apkārt ir tas vienīgais, ar ko mēs varam operēt. Un tas ir tas, kas nosaka visus tās lēmumus, kurā... Tu nedaudz iepriekš minēji to identificēšanās momentu, ja? Literatūrā nu, klasiski ir protagonists, labais tēls, negatīvie tēli. Nu, pēdējās 10 gadēs, teiksim, nu, kino ir iezīmējis tas, un vispār arī populārā kultūrā, kad bieži vien dinamiskāki un izvērstāki ir negatīvie tēli, antagonisti, un bieži vien, piemēram, filmu skatoties līdzpārdzīvojuma tēls ir tieši šis tā pretrunīgais negatīvais varonis, kuram varbūt tās notiek procesa gaidā kaut kādas pārmaiņas, viņš attīstās vai arī kaut kā taisni otrādi krīt, un tas skatītājs tā kā neapzināti, bet tā kā, nu, vairāk ar šo tālu, nevis ar tādu balto māti vai sirmo tētiņu, kas ir kaut kur padebešos un nepiedalās un nav emocionāli līdzi jūtams. Es teiktu, ka tur ir pamatā viena vēlme redzēt pēc iespējas vairāk, tā kā teic, viņiem ir pārmaiņas. Tiklīdz, ka tēlam ir pārmaiņas, tā mēs uzreiz uzzinām par viņu kaut ko vairāk. Viņš paliek īstāks.
Jo ar viņu noteikti plašāks spektrs ar lietām, jo mums ir vieglāk ar viņu asociēties. Pat neasociēties. Tas nenozīmē, ka tu jūti līdzi ļauniem tēlam, nenozīmē, ka tu iejūties viņu tēlā. Cilvēks skatītājs pārsvarā ir teicējs. Viņš ir teicējs vai jā, viņš jūt līdzi un ko, bet viņš nav. Galvā šis iekšējais narratīvs, ja, ko cilvēks visu laiku reflektē uz to, vai tas saskan ar kaut kādu vispār to priekšstatu, ar viņa vēlmēm, ar to, ko viņš grib, lai notiktu. Jā. Viņš visu laiku cilvēks pārsvarā kaut ko grib visu laiku. Viņam interesē vienkārši saprast, vai tas cilvēks, vai tas stāsts, ko viņš skatās, vai lasa, vai vienalga. Tiklīdz, kā tas cilvēks saprot, ko viņš grib. Tad ir viņa noteikti lielas pārmaiņas, viņam mainās tas, ko, tas, pēc kā viņa tiecās. Ja? Un tajā mirklī ir, tu sajūti, ka viņš ir, tu sajūti, kā tu viņam var izsakot līdzi tam tēlam. Atļaus nomainīt nedaudz to fokusu sarunas no reklāmas, tā tradicionālā izpratnē, kā es to iedomājos, uz reklāmu mūsdien politiskās komunikācijas līmenī. Un nulē liela daļa pasaules jāsakoja Amerikas vēlēšanām. Un, nu, pat šķiet jau, kad ir bijis viskaut, kas ir bijis melnādains prezidents, teju vai bijusi sieviete. Nu, pēc filmām vadoties, tad nu, kas nākamais modelis ir jābūt ciplinētietim, principā noteikti. Labi, tas tā. Nu, pēc ciplinētiešiem ir... Ironiski pārspīlējot, taču skaidrs, ka nu, pēdējās vēlēšanas ir bijušas jau, nu, jau Trumpa ievēlēšanas, jo gājiens bija jocīgs to, ka šeit exit polieba aptauja dati pie vēlēšanu iecirkņiem nesakrīt ar to reālo nu, vēlētāju balsu izvēles proporciju. Ja? Tad tas nozīmē, ka bija kaut kāda ievērojama daļa, kuri uzreiz neuzrādīja šo savu izvēli, ja? Bet taču viņi bija izdarījuši to. Vai nu, tās bija dāmas, kuras bija, varbūt tās publiski bija sašutušas pa Trumpa izteicieniem, kuros nu, neiedziļināsimies, ja? Vai tāpat tās citu rasu amerikāņi, ja? Kurus... Arī it kā... Sauktie klusie vēlētāji, kas, jā, tieši tā, kas bet, nedalās. Bet kaut kādas iracionālas vai kādi citādi saistītas nu, izvēles šie te mehānismi tajā brīdī bija strādājuši par labu viņu izvēlēm par Trumpu. Jā. Un šogad par viņu nobalsoja vēl vairāk cilvēku nekā pagājušajā reizē. Stipri vairāk. Tāpat esmu par Bidenu. Tur tā impetnējā elektrotas sistēma, vēlēšana sistēma, jā? Nu, jā, jā, viņiem nav, vairākums neuzver. Uzver pareizais vairākums, kas ir konkrētos štatos, tur pārdalās pēc tam balsas un ko. Bet šī interesantā daļa ir tas, ka, tagad, kad minēji, nu, kas pavilkās uz Trumpu, jā? Kas aizgāja, tie pārstāvi bija vīrieši, nu, lielā vairumā tie bija vīrieši, un šogad savukārt, un, nu, ne, lielākā daļa baltē. Un tas bija suburbijas, un, nu... Vidusšķira, jā? Vidusšķira un ap. Bet šogad ir paliela izmaiņa. Pirmo reizi reāli republikāņi ir dabūjuši klāt vēlētājs no darba ļaudīm. Vai vispār nav samazinājis vai izzudis teiksim, tas tradicionālais, klasiskais nu, Amerikas divu to lielo partiju pedāļu mehānismus, kuri ir viena daudz uzlēja? Es teiktu, ka viņš ir palielinājis. Tās identitātes robežas tikai palielinājis. Jā, un mēs to jau Eiropā arī redzam, tikko Polijas vēlēšanās arī. Ir ļoti Latvijas case ir višķiņ citādāks. Bet ļoti nodalās pilsētas no ārpus pilsētas. Tas ir pilnīgi melns pret baltu, var redzēt. Pilsētas dominē? Nē, pilsētā balso par vienu, ārpus pilsētas balso par otru. Jā, bet nu, šis apjoms, vismaz pie mums apjoms, jau ir diezgan vienkārši, saprotams. Jā, mums... Jā. Viens pats purciems ir 10 reizes lielāks nekā Talsi. Tāpēc mūsu case ir bišķiņ citādāks, bet ASV gadījumā ir izteikti lauku pret pilsētām, ja demokrāti pilsētās, jo tur bet ir vairāk internacionāli. Bet tas ir atšķirīgs problēmas, atšķirīga ikdiena? Es teiktu, ikdiena noteikti atšķirīga viņiem, un tie cilvēki, kas tur dzīvo, arī atšķirās. Rēķiem visos lielajos populācijas centros ir vairāk cita rasu tautību un vispārējā pārstāvi, kur... Nu tāda viena Bābeli, jau, jā, jā, kas, jā. Kas ir demokrāta vēlētāji, un savukārt ārpus pilsētām un mazākās pilsētās ir īstie klasiskie amerikāņi, kas ir pārsvarā balti. Republikāņi vai republikāņi ar konservatīvo uzskatu saistām. Jā, jā, cik, jā. Cik šeit liela nozīme ir tradīcijām un tradicionālismam vispār? Jo citās atkal pasaules daļās ar šo te tradicionālismu
saistās nu, pat tādi radikāli vai nu, šie fundamentālisti, kā reliģiskie fundamentālisti virzieni, ja, kas arī it kā ir saistīts ar šo pašu pretošanos pārmaiņām vai tradīciju kā vērtību uzturēšanu mm-hmm. vai saglabāšanu. Vēlēšanām ir tāda tendence, ka patiesībā ir mazāk svarīgi, kāds ir tas, kur tā masa ir, ja? Kur ir lielākā daļa domas vai vēlmes vai cilvēkiem, bet kur ir radikālākā, kur ir tā, kas ir visskaļākā, kur ir tā, kas ir tā doma, tās intereses un problēmas, kas ir te vis trakākajai daļai. Gan, tas ir gan demokrātiem, gan republikāņiem, abiem diviem. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka, ja tu gribi, lai tevi ievēl, tev ir jārunā ar tiem, par vistrakākajiem jautājumiem. Jo tie būs cilvēki, kas aizies nobalsot. Lielākoties demokrātijās balso ļoti maz izņemot droši vien Austrālija, kur ir obligāti, bet ļoti maz vēlētāji piedalās. Šveicē esat augstu līdzdalību, bet viņiem ir tie referendumi, kur laikam ir nodokļu ir atvieglojumi, kurus atņem tiem, kuri nepiedalās obligātajos referendumos, nu, kur jāizliep. Es domāju, ka uz to būs jāiet akrāk vēlāk. Nu, tu devē pa pilsoņu pienākumu. Nu, tas ir pienākums, bet tā ir tava izvēle, vai to ej vai nē. Teoretiski to arī var uztvert. Brīvība, jā, tā kā. Jā, nu nosacīt. Izvēlēties, neizvēlēties. Esot daudz no tiem, kas ir saucamie interfrontisti, vai kas nu, balsojumā par augstākās padomes, balsojumā par Latvijas neatkarības deklarāciju, balsoja izvēli atturās. Viņi pēc tam teica, bet viņā nebija pret. Mm-hmm. Nu, bet, protams, atturēties ir neaizē... Es arī pievienojos, domāju, ka, ja tu nepiedalies vēlēšanās, tad tu nedrīkst sūdzēties pēc tam. Šai domāju, es apsīt, ļoti labs arguments ir tas, ka nu, kā, nu, tur var būt speciālisku vēlē jautājumā, bet vēlēšana tiesības ir nu, katram, kuram nav atņemta rīcības spēja vispār kā tāda. Es nezinu, kā tas notiek, vai medicīniski kaut kādu konsīliju lēmumu, vai nu, var sakot, ka ja cilvēks ir rīcības spējīgs, tad lai viņš pilnīgi, cik aprobežots nebūtu un cik šauru interešu zināšanu, lūk, viņš tāpat piedalās kā kāds profesors vai kāds, kas ir superlīmē. Un līdz ar to, ja nevar formulēt savu politisko nostāju vai piederību, tad nesāc stāstīt man, kā tur ir dārs jākopi vai kā labāk iegūt, kā saka, izslaukumu vai nerunāt par kādiem sociāliem un sarežģītākiem procesiem. Grieķu valodā cilvēks, kas neinteresējas par politiku, Lebēs. Ir... Idiots. Idiots. Ā, tas nav cilvēks, kas neinteresējas par medicīnisku stāvokli. Ir nemaldos vīrietis, kas neinteresējas par politiku. Nu, sievietes laikam tur interesējas, vai neinteresējas, viņām neviens neko daudz neprasīt to liek. Bet tas ir idiots klasiski, ja? Tā ka tas ir, tai būtu jābūt normai. Tam būtu jābūt tā, ka mēs visu to nu, uzskatām par pienākumu. Kaut kādu laiku atpakaļ, jau pirms gada apmēram, mēs runājām ar politologu Filipu Rojēbis, kas bija kontekstā ar Rīgas domas vēlēšanām. Mm. Un viņš nu, atgādināja, ka nu, pirms Bet tik ilgi laiks, 100 gadus atpakaļ, pašvaldības vai nu, kā, rātis, vai kā to laiku sauc, kā saka, vietvaras vēlēšanās vispār piedalījās tie, kuriem bija īpašums, sākot ar vērtību 5000 rubļu un uz augšu. Var sakot, tie, kuriem ir kaut kas, par ko turēt rūpi, kam ir ko zaudēt, un kuri arī ir ieinteresēti pievērsties, kuri ne tikai savu personīgo uzskatu, patīk, nepatīk, vai reakcijas dēļ kaut kādu pauži savu uzskatu. Pa lielu tā ir šodien. Tie cilvēki, kas piedalās vēlēšanās, viņi jūt kaut kādu atbildību par īpašumu, par to, kas, par to lietu, kas ir apkārt. Un kāpēc lielākā populārākais viedoklis ir nepiedalīties. Populārākais ir neinteresēties. Un reķin, tāpēc arī cilvēkam ir tāds sajūta, ka tas viss notiek tur, tas ir svešs, tas nenotiek mani. Un pateicoties tajai sajūtai, viņš arī neiet. Tā kā cilvēki, kādreiz tas bija īpašums, kas tev ļauj piedalīties vēlēšanās, tad šodien tas ir sajūta, ka tev ir īpašums, sajūta, ka tev pieder tā valsts vai ko. Atbildība par kaut ko vai kā vēl kaut ko var man labāk patīk formulējums pieder, jo tas tā piederība. Jā, jo tā piederēšana uzreiz iedod tev visu to atbildību, iedod tev, ka tu esi, ka tev tā ir tava mans, tad ja viņi kaut ko slikti izdarīs, tu būsi atbildīgs. Noslēgumā tas jautājums ir teiciens, ka nu, pērkot mēs balsojam ar maciņu. Nu, ar savu skanošo vai pīkstošo vai kā saka. Ja? Cik lielā mērā var vispār vilkt šīs paralēles starp patērēšanas paradumu izvēli vai apzināt vai neapzināt un ietekmēšanu ar šī te politiskā jeb domāšanas sabiedriskās un kopējās pārvaldības jautājumu lemšanu.
Vai tās tomēr ir dažādas atsevišķas kategorijas? Nu, produktu jautājumā tas, ko sauc, ir tieši zīmoli, kurus tu izvēlēsi, ja? Tāpēc partijām. Tas jau nav, cik daudz mēs vēlam par konkrētiem kaut kādiem balsojumiem. Nu, es par krekliem, bet par sirdsapziņu. Jā, mēs balsojam par tieši, nu, precīzāk viņš pārstāv to zīmolu, to virzienu, nu, tad es balsoju par to. Tāpat tās mums ir ar tiem produktiem, mēs ikdienā lielākoties balsojot ar Maku, kas, manuprāt, ir tāda tuvākā īstās demokrātijas, jeb tiešās demokrātijas izpausme. Nu, tad pilnīgi tas pats. Tikai viena atšķirība ir tas, ka... Pārdošanas solījums atšķirās? Pārdošanas solījums ir nedaudz konkrētāks. Un tas arī jūkārā. Aizvien vairāk paliek solījumu un stāsti par zīmoliem, aizvien plašāk un lielāk tuvāk cilvēcīgām vērtībām. Tāpēc tas, kādreiz tas bija tāpēc, ka viņš strādā 98% labāk augstā ūdenī, šodien tas ir tāpēc, ka viņš pārstāv tavas vērtības, viņš ir zaļāks un tam līdzīgi pareizi domājošs. Tāpēc mēs skatāmies arī uz cilvēkiem, kur mēs izvēlamies vēlēšanās, vai viņš pārstāv tās pašas vērtības, ko es gribu, kas ir manas vai nē. Viņš... Līdz ar to mēs nonākam pie tā dzīves stila kā vienojošā kaut kāda. Nevis vairs idejām vai pragmatiski kā... vai izdevīguma, bet stāstam. Stāstam un tam galvenais es saprotu, kas tev uztrauc. Nu, kas ir tavi jautājumi, par kuriem tu ikdienā pavadi laiku pie sarkanā signāla apstājoties? Kas ir tas, kas tev skan fonā, tā ka nekas neskan? Par to arī tu balsos, par to arī tu ņemsi. Ja tas produkts vai tas cilvēks vai tā partija vai whatever pārstāvies to pašu jautājumu, viņam nav jābūt risinājumam. Viņam vienkārši jāpasaka, ka man arī ir tā problēma, ka es viņu saprotu. Tas ir vienkārši rūpes, man ir tā problēma. Mēs, un tu to pasaka, un tu saprot, cilvēks notic. Cilvēks saprot, ka tev ir tāda pati dzīve, kā viņi, nu, tu dzīvo tur patās, tev tās pašas problēmas, tev jau tu rīkosies tāpat kā es. Viens no mums. Jā, un interesanti, ka līdzīgi kā reklāmas kampaņās, arī politiskās kampaņās arī vairāk sāk atgādināt loteriju, kad balso pa mums un katrs 5. vai 500. laimīgais saņems iespēju piedalīties papildus loterijā, kur vinnēt planšetu un tā tālāk. Jā, momentu loteriju. Jā. Nu, jā, vai arī katrs, nezinu, katrs 5. dabūs ar riteni braukt. Mūžīgo dzīvību ar cik tur jaunumām. Jā, diezgan es pēdējās vēlēšanās man neesmu redzējis tāds skaistas liels plašas solījums vairāk. Nu, viss kļūst sašaurinātāks, piezīmētāks. Nav, man neviens nav palicis atmiņā, ka ar kaut ko tādu cēlu izkliektu. Tas ir pazudis, un tāpēc man viens ir palicis, bet ne ar cēlu, un es viņu vārdu negribu piesaukt. Tāpēc... Tu atceries, ko viņi solīja? Populisti, jā. Nu... Nesakritības tarp solīto un darbiem, protams, kā vienmēr, jā. Jā, bet vai tas viņiem liedz kaut ko... Problēma ir tā, ka atšķirībā no tiem produktiem, kas tev beidzās ikdienā un tev ir jāpērk nākamais, tad, ja negaršoja kaut kas, tad tu nākamreiz paņems otru. Un tas notiks ātrāk nekā 4 gadu jautājums. Un ļoti slikts biznesa modelis ražot neplīstošos traukus, jo nu, tad sapērk un viss un pilns kapi, un, kā saka, izplašanās kļūst apgrūtināt. Jā, tas ir savu pircēju paņemt un vienkārši izdzēst. Un šādas jautras notas beidzam sarunu ar reklāmas stratēģi Jāni Kalleru. Raidījums jautājums jūsu ekrānos izskan uz tikšanos jau citvakar.